Šabat šalom, atkal šajā šabatā, kad te kaut nedaudz, bet varam sapulcēties. Nē, nu viena ģimene, divu metru attālumā, nu otrs ir. Tas, nu, paklausiet valdībām varām, jā. Tā ka tas arī ir. Tomēr tā, ka jāievēro un ne visiem tas patīk ievērot un tai skaitā, teiksim, arī Izraēlā tas nav izņēmums, jo tagad šī omēra skaitīšanas laikā bija tas 33. Diena, ja tas lagba omēra un ļoti daudzās vietās kurinājušos ugunskurus un arī tur bija Meirona kalnā. Ziņās rakstīts, ka ebreji padaudz sanākuši kopā un padaudz tuvu, ja? Nu, tas tāds, un kā ar kādu tur arestēt, jo protestējuši pret to visu. Bet tas ir tāds, ne tikai, šeit ir arī tomēr, es teiktu, tāds arī kā taļēji kāds, nu kā uz to paskatās. Viss slimības jau, kā teikt, ja mēs skatāmies pēc rakstiem, tad viss slimības ir jau nāk tāpat no tā kunga, nekas jau nav, tāpat tā nejauš. Un Izrēlā, teiksim, ir apsolījums, ja klausīsiet tā kunga baušļiem un visu darīsiet tā kā vajag, tad pa jums neņāks tās ēģiptiešas sērgas. Nesīsēj nekas, bet tur ir nācis daudz, kas ir pāri. Un tā ir tomēr tā zeme, par kur tas kungs ir nomodā, teiksim, nu, ja tā skatāmies. Un šodien pēc tā beidzam tad trešo Mošē grāmatu, vai ikra, kas saucās. Ir jau divas nodaļas, bet, nu, nezinu, cik daudz mēs apskatīsim no tā. Visa un sākamā Behar kalnā sāksim. Un šodien ir pēc tā garīgā laika, ir šodien 37. Diena pēc omēra pienešanas. Nu, un šo omēra skaitīšanas lūkšanu, nu, to mēs pēc tam nu, nolasīsim un nu, sevi arī lūksimies par to, lai mēs tiktu atkal šajā dienā kādu gabaliņu attīrīt. Bet pirms tam arī par šo attīrīšanu daudz kas, nu, tāds interesants ir arī, teiksim, ko ņemt no šīs dienas Toras stundas. Un tad, ko pirms es šeit sāku, ja, tad arī kā teikt sacīšanā, tas kungs lūkš, tas kungs dāvā mums gudrības atklāsums garu, lai mēs spētu izprast to dziļumu, to, kas ir rakstīts tavā mācībā, Torā. Kungs palīdz mums to izprast, sūt savu garu. Šo vārdā, anai vārdā, amēn. Un tā kā atkal es teikšu tā, nu, tos dažus pantus no sākuma es tagad precīzākā un burtiskākā tulkojumā atkal es esmu iztulkojis. Un tas ir ļoti, es teikšu tā, darbietilpīgs process, lai atrastu to pareizāko. Vienalga pareizākais nebūs neviens, ir tikai varianti, ja, tulkojumam. Bet to variantu, kas man vistuvāk iet pie sirds, ja, manam garam tuvākais. Un arī cits gads, kas ir bijušies, jau arī ir, nav atmetami, ja. Jo arī tur ir nedaudz labots. Un šoreiz ir par nu, atdalītību, ja. Atdalītību, atkal, kas ir, kā, nu, ko tas nozīmē šo daudzās vairākās vietās, kur es tulkoju, es tagad netulkoju svēts,
kadoš, bet atdalīts. Jo tā tūko arī nu, ebreji. Nu, tā kā iepriekšējās nodaļās, kad bija mēs Tora beidz, tagad beigus stāstīt, izklāstīt tēmu par kohenu un laiku atdalītību. Tātad laiku svētkiem. Un tā pāriet pie vietas atdalītības. Tas ir Erets Izrēla. Jo ejot caur laiku, cilvēks satieks ar telpu. Un izprast dievišķo telpas atdalītību ir daudz grūtāk nekā cilvēku un laika atdalītību. Jo telpa ir ierobežota un materiāla. Izraela tautas uzdevums ir ejot savu laiku, tas savu vēsturi, satikt vietu, Erets Izraela. Tādai iziešana no trimdas ir pāriešana no laika kategorijas uz vietas kategoriju. Nu, tad arī mēs varam var to sacīt to atdalītību, kā svēto, svētā zeme, svētie priesteri, svētie kalpotāji, svētkalpotāji un tā tālāk. Ja? Bet šoreiz ar šo citu tulkojumu. Un šis pāriešana uz citā kategorijā, šī ir kāds gudrais vēl komentē, kad atdalītais laiks sāk miedarboties ar atdalīto vietu. Atpūstīsies tā zeme šabatā tam kungam. Tad tas ir pirmais. Un trešā pantā ir paralēla ar darbu nedēļu. Gan lauka, gan vīndārs minēt kā piemēri zemkopībai. Zem, tāpat kā cilvēks, savu dievišķo atdalītību, izpauž 7. Gadā. Un šeit vēl ir par 5. Pantu, ja tur būs arī vēl atsevišķi. Tur ir tāds vārds sifah. Nu es tagad viņu tulkoju kā pašsēja. Nē, man vēl ir iesējies, pats iesējies, tā, nu, tad tas būtu tāds, un par, tie, tas, kas pats iesējies, tā pašsēja tie graudi, kas iepriekšējās pļaujuši laikā, nokrituši uz zemes. Un tālāk, 7. Šmita gadā viss, kas izaug, kļūst kopīgs. Tas te tāds saka, šis rabīns pielīdzina komunismu elements. Dzīvnieka arī ir cilvēka sabiedrības atbildības daļa. Nu, tagad pāriesim tālāk jau pie teksta. Es mazliet vēl ties tam pastāvīgot, ka mēs jau zinām, ka Tors teksts sadarīts arī ar atstarpiem. Ja? Tās ir kā savu veidu tēmas sadalījums sīkākās tēmās. Un šajā nodaļā pēc 7. Panta seku 9 burtu atstarp. Un tad teksts turpinās. Redziet, tulkojumā to nevar ieraudzīt. Jo šeit jau ir, pēc 7. Panta es teicu, tad nu, manā bībelē te ir arī atstarpi, jā, teiksim. Pēc 7. Panta te ir arī, un tad sāk šis gaviju gads rakstīts, jā. Gudrieši saka, ka šādu sadalījumu šie saņēma no tā kunga. Un tagad lasīšu, jau sākuši lasīšos burtiskākā tulkojumā. Un reiz, kas jau arī klausās, klausieties, turiet priekšā savu bībeli, latviešu tulkojumu un salīdziniet. Un tas kungs runāja uz Mošē, Sinai kalnā, sakot. Runā uz Izraela dēliem un saktiem, kad jūs nonāksiet tanī zemē, ko es jums dodu, un atpūtīsies tā zeme šabatā,
tam kungam 6 gadus apsēja savu tīrumu un 6 gadus agrieza savu vīna dārzu un ievāca tārāžu. Bet 7. Gadā šabats būs zemē. Šabats tam kungam. Savu tīrumu neapsēja un savu vīna dārzu neapgriez. Tātad tas ir 20, vēl vienreiz trešā mūša grāmata, ja 25. Nodaļa. No atgādinājumam, ko var teikt, jā, tātad pirmā skatiena var šķirst, ka tas ir šeit runa par lauksaimniecības likumiem. Tomēr tā tas nav. Šmita likumiem nav nekāda sakara ar agrāro zinātni. Un mēs tūliņi par to arī varam pārliecināties. Ir zināms, ka zem, ja to nepārtraukt, lieto novēd pie ražas samazināšanās. Tādēļ iesaka zemei dot atpūtu. Neapsēt to gadu, no gadu, bet darīt to ar pārtraukumiem. Nu, mēs jau zinām arī, ja kas ir kas sastapies, tad uz laukiem, teiksim, arī Latvijā tā darīja un saimnieki kādu zemes gabalu, katru, nu, netieši tā kā Bībelē rakstīts, 7. Gadu varbūt, jā, bet, nu, atstāja atmatā. Es to neesmu pētījis, kā tas bija darīts, jā, bet bija tā, kad bija. Tāpēc jau ir tā, kas sauta zemi atstāt atmatā. Un gudrs lauksaimnieks nekad neapsēja visu zemi. Viņš noteikti kādu tās daļu atstā atmatā. Tad atpūtusies zem nākošajā gadā dos ražu ar dubultotu spēku. Nu, tagad mēs varam pārbaudīt, vai tas šim nosacījumam atbilst likumu par 7. Gadu. Tas ir Šmita likuma. Torā norādīts. 6 gadus apsteidīt savu tīrumu. 6 gadus bez pārtraukuma. Par šo laiku zemei būtu jānoplicinās un auglībai jāsamazinās. Pat pēc 5 gadu nepārtrauktas eksploatācijas lauks nav spējīgs nodemonstrēt savu labāko sniegumu, kur nu vēl dot rekordlielu ražu. Taču Tor maz kur balstās uz zemkopības kanoniem un agrāro zinātni. Ne jau tie ir svarīgi, bet ir radītāji vārdi. Visaugstais pretēji visiem lauksaimniecības likumiem apsola. Nu, šoreiz pārliksim no 25. Nodaļas 21. Pantu. Es sūtīšu savu svētību jums 6. Gadā. Un tā nesīs ražu 3 gadiem. Pievērsiet uzmanību, ja tātad. 5 gadu nepārtrauktā eksploatācijā, noplicinātai zemei, 5 visu augstā un tors apsolījums, 6. Gadā jādod 3 kāršu ražu. Lai ebrejiem, kas ievēro Šmita likumus, būtu ko ēst līdz 9. Gadam, jo tikai 9. Gadā varēs iegūt pilnvērtīgu ražu. Šmita bausuls, tas ir bausuls par 7. Šabatu gadu, un ko mums māca, ka ne spēks, un ne mūsu roku pareizā darbošanās nes bagātīgu ražu, bet to dod visaugstā svētība. Un tātad 40 gadu laikā, ejot pārgājienos pa tuksnes, Izraela dēli personiski pārliecinājās, ka radītāja vara ir virs dabas likumiem, ka pārvalda pār dabīgo notiek brīnumainā veidā, bet cilvēks, viņš dzīvo no visa tā, kas nāk no radītāja mutes. Tas ir Dvarīm 8.3. Nu, ja šo jau var tā teica, tās vārdas, ja, kad cilvēks nedzīvo no maizes vienu. Kad Izraels iegāja Erec Izraela, visaugstais ar vienu vairāk sākt slēpties aiz dabas likumiem. Kādēļ, lai mēs viņu meklētu? Lai iemācītos meklēt un sameklēt. Tādēļ, lai saprastu
ka raža nav atkarīga no agronoma un ne no kolhoza vadīšanas, bet no visaugstās svētības. Tagad mēs esam spējīgi atbildēt uz vēl vienu svarīgu jautājumu. Kādēļ mums pirms ēšanas pienākas izteikt svētību? Kādēļ bez svētības nekas nedrīkst nonākt mutē? Lai iemācītu mūs, ka ēdiens neizveidojas pats no sev, bet radītājs izveidojas mūsu pasauli no nekā. Devis svētību laukiem, dārziem un vīnogulājiem. Pateicoties viņam, tiem ir jāaudzē ēdiens visiem radījumiem, kas apdzīvo pasauli. Tāpēc mēs varam sākt. Svētīts tu esi, kungs, mūsu Dievs, kas esi licis izaugt maizītei no zemes. Nu, tas ir šis vispārējais, vispārējā lūkšana par visu ēdienu. Ja? Tas ir gan par maizi, gan kartupeli jaunu un visu pārējo, kas ir uz galda par katru ēdienu. Nu, atsevišķi nav jāizsaka, tā jau arī gudrie pieņēmuši. Ja? Nu, tātad mums bija līdz ceturtam pantam. Tagad būtu tad piektais. Un kas pēc tavas pļaujas, ja, ka es jau skaidrošu vārdu, sifra, pašsēja, ja, pats iesējis nenopļauj, un vīnogas no tavām vīnstīgām nenovāc. Šabats būs zemē. Un būs šabats zemē jums, lai ēstu. Nu, tā es pat lahem le ahlā lehā. Tev un tavam vergam un tavai verdzenei, tavam algādzim un tavam piedzīvotājiem, kas mājo pie tevis. Nu, redzi, šeit es atkal to tulkoju citādāk. Ja? Tavam kalpam un kalponei, ja? Un tavam algādzim. Tas mums ir tas pierasts ir tā, ka tas ir tas kalps, ja. Kalps ir tas, kas saņem augu. Nu, kā saka, ir kalpotājs, ir strādnieks, un tas saņem augu. Tad viņš ir kādam kalps, ne jau vergs, es no tās varu aiziet, bet vergs, to jau atkal mēs kā esam mācījušies, ka tas ir tas, kurš tiek, kā teikt, pārdots verdzībā, ja. Tātad ir bijis kaut ko noziedzies, un par to jau saimnieks ir samaksājis par viņa, pieņemot viņu savā. Viņš ir, cik ir nolīgts, ja, vai nu viņam nav zemes vairāk, ko pašam apstrādāt, vai kas, un viss savu to ir, un vēl kaut ko ir bijis noziedzies, par ko ir jāsamaksā, tad viņš jau ir pārdots, un tas ir, nu, vergs viņš izklausās tā, nu, mūsu valodā vairāk mēs jau lietojam visu laiku to kalps, bet šeit ir šīs divas atšķirības. Ar ko tad atšķirētos, ja paskatītos tai tulkojumā, kalps un algādes, ar ko tad tas atšķirās, jā? Bet ir tas, ka tas vergs, jā, viņš nesaņem augu. Var teikt, viņš ir nopirts, bet viņš ir samaksāts. Un viņš ir, jau tajā laikā, kā saka, jā, cietumu nebija, kā tādu. Par to jau esam runājuši, kad, jā, kā kādreiz tāds Gittiks teica. Tagad liek rests logiem priekšā, jā, lai neiednāktu zagļi, bet tur šis saimnieks zagļi pieņem savās mājās. Iekšā. Josefu tam netacīja. No Izrēlā nav cietuma. Jo tas bija Ēģiptē. Un citur arī, kur ir rakstīts cietumā. Nu, es neesmu tāds lasījis, ka tā cietumā būtu, bet kad apcietinājumā. Nu, viņu noliek zem apsardzes. Nu, to var arī uzskatīt, ka tas bija tā kā cietums, bet nu, visur citur, kur es tādas tulkojumus kā lasīju un skatījos komentārus, ka tāda
ka cietums, nu, kā tāds tai laikā nebija Izrēlā. Tātad Bergam, Verdzenei, Algādzim un tavam piedzīvotājam, kas mājo pie tevis. Tātad, kas piedzīvotājs, tas atkal ir jau cits gers, jā. Atnācējs, vai tā varētu teikt. Un tavam lopam un zvēram, kas tavā zemē būs visa tās raža, lai ēstu. Nu, es tā burtiski varbūt tas tā, tāds, nu, tagad ir līdz šitā brīdī, un tagad jau nākošais par šabat, par šiem septiņiem gadiem, kur pēc atstarpes, teiksim, jā. Un skaitīsi sev septiņus šabat gadus, septiņus gadus, septiņas reizes, un būs tev šo septiņu šabatu dienas 9 un 40 gadi. Un izies šofara būšana vai šofara skaņa, kā to varētu tā precīzāk izsacīt šofara troā 7. Mēnesī, mēneša 10. dienā, tajā izpirkšanas dienā. Lieciet, iziet šofara balsī pa visu jūsu zemi. Balsī tur nav, tur ir, to jau jāpieliek klātā paskaidrojumu šo vārdu. Un izdaliet šo 50. Gadu un pasludiniet brīvību zemē visiem tās iedzīvotājiem. Jubelēja tā būs jums un atgriezīsies vīrs savā īpašumā, un vīrs pie savas ģimenes atgriezīsies. Nu, šeit ir atkal jubileja. Es tālāk es tulkoju jau vēl, jo jubileja, nu tad arī tulkoja arī tā jubileja, bet tas neizsaka to tā vārda nozīme. Tas jau būtu, jau ir vairāk jāpaskaidro. Un to jau vēl arī pēc tam paskaidrosim. Paskaidrošu šoreiz varbūt atkal mazliet citādākā skaidrojumā, nekā ir bijis citreiz. Un 11. pants un 12. vēl, jo vēl viņš, gads 50. Un jums būs gads, kad nesējiet un nepļaujiet tā pašsēji un nenovāciet no tā vīnstīgas. Jo vēl tas atdalīts būs jums no lauka ēdiet tā ražu. Un tad 10. Pantā tulkojumu atstāja vienu no tulkojumu variantiem, tad jubeļ vārdam jubilei. Un aplūkosim tagad citā paskaidrojošā tulkojumā vārdus. Jubeļ hu tehielahem. Tas būs mājās atgriešanās gads priekš jums. Tas jau ir paskaidrojošā tulkojumā, bet burtiski tā nav rakstīts, jā. Un šur, ko tad tas, kāpēc tieši uzreiz, teiksim, šāds skaidrojums, tad nu, redzēt, latviešu valodā ir atgriezīsies atpakaļ savā ciltī.
desmitajā pantā. Bet arī tā tūko. Bet šeit ir pie savas ģimenes atgriezīsies. Tieši, jo, nu, mišpa to. Nu, tas jau uzreiz ir jau citādāk, tad tas jau ir bijis šis kalps, teiksim, ja, verks, ja, tas atgriezīsies ir, tas ir jāatlaiž brīvībā, vai arī, teiksim, kurš jau ir algāds, nu, tas varbūt, kad ir savus parādus nomaksājis, pārdodot šos savus zemes ražu, ja, un varbūt tāpēc viņš ir, šis iet par augu strādāt citur, jo viņam nav pašam vairāk kur strādāt. Nav viņiem tie lauks. Nu, es tāds variants pieņemu, ja, ka tas tā bija. Tad. Un tad vārds joveļ nozīmē, atklāt man jau arī ir tas joveļ, krievulodā arī viņi rakstā mīkstinājumu zīmi, bet viņš jau nav pilnīgs tas eļ, ja? Jo veļ nozīmē atnest, piegādāt, atvest. Tas izsaka darbību, kas paredzētu nodeikt objektu, piemēram, cilvēku nogādāšanai tai vietā, kuram viņam vajadzētu būt. Vai priekšmeta piegādāšana personai, kurai uz to ir likumīgas tiesības. Tas viņam pieder. Tā, un šeit ir vārdam sakni tāda paša, jevuļ. Un jevuļ, tā ir raža zemes produkts, tas, ko zemi atnes mājās savam īpašniekam. Un tad no tā arī ir šis secinājums tālāk, jo vei burtiski tas, tas, kas atnes, tas, kas atgādā ļaudis un lietas mājās, atgriežot tos vietā, kur tiem pienāks būt, vai atjaunot to kārtību. Tādēļ arī ragu, ar kuru gans sasauc mājās savu ganānpūku, sauc šofroti, jovelin. Nu, šeit es redzēt, kad es lasu, es arī šo tulkoju no krievolodas, un tur ir rakstīts gans, gans ar lielo burtu, un arī savu ganāmpu, gans sasauc mājās, un tas jau, redziet, ir uzreiz ir tas norādījums, ko šis rabīns ar to domā, kurš ir tas gans. Viņš man liek ganīties zaļainās ganībās, un ne, tas ir atkal jau tāds, bet ne, nav, tas nav paskaidrots, bet to, ja kurš lasa to komentāru un ir jau, teiksim, rakstos mazliet iekšā, ja, tas saprot, kas ir, ko tas nozīmē. Tātad šo, turpināšu vēl ar viņu šo komentāru, ja, šofrot hajovelin. Un tādā veidā šis ir pieminēts šis Jehošo grāmatā, tātad Jozua 6.4 un 6.5 ir Keren Jovei. Jovei raks, un tur ir šofars, šofrot Jovelim 6.4. Redziet tādas divas. Norādes uz to, un tālāk, ko viņš tad saka par to. Jo veļ skaņas, kas atskanēja pie Jericho, tad Jēriks mūsu bībelē, tā bija pirmā pilsēta, kur Izraela dēliem bija jāiekaro tajā zemē, kur tiem deva tas kungs. Tika piedāvāts pilsētai padoties, vai ja vēlaties sacīt atgriezties mājās pie likumīgā īpašnieka. Siema sagrūšana bija atbildi uz šo piedāvājumu. Šajos fragmentos jo vēļ nozīmē vairāk ne tikai ragu,
bet arī signāls, aicinājums mājās. Kā šāds signāls. Tekstā norādījuma līmenī var saskatīt, ka termins jovei neatiecas tikai uz rituāliem un darbībām, kas saistītas ar 50. Gadu. 50. Gadam jābūt atjaunošanās un labošanās gadam, atgriešanās gadam. Un tādēļ mums tas ir jāievēro. Ikgadējai Jom Kipur izpirkšanai, kas kā visvarenās dievišķās žēlastības brīnumainā dāvana atvedīs pie personības tikumiskās atzimšanas un dziedinās un stiprinās tās iekšējo un ārējo pasauli. Tās ir Jom Kipur izpirkšana. Tā viņš saka, jā, bet viņš redz, šis rabīns, nu, viņam nav iešo, viņš jau, protams, nav Nu, protams, nezinu, viņš jau, kā Jēzu Kristu viņš nevar pieņemt, jo tas, tam jau šī bauslība ir vecā derība. Bet par citu, ko uzreiz tā nevar jau pateikt, kad viņam nav šis glābējs un viņš nav to pieņēmis. Šeit viņš saka par to Jom Kipur izpirkšanu. Izrēlam gan iekšēji, gan ārēji jāsasniedz progresu šajā brīvībā un neatkarībā, kur Dievs atkal un atkal dāvā tam no jovei līdz jovei. Tik ilgi, līdz tas sasniegs ideālu stāvokli. Tad citas tautas tiekšies pie Izrēla, lai no tā uzzinātu par dievišķi iestādītiem institūtiem. Vienīgi tie, var garantēt brīvību, taisnību un mūžīgu mieru uz zemes. Nu, un par to lasām Ješa Jagu, otrā nodaļa 2-4. Un tur ir tāds interesants nianss, es mazliet viņu tikai precizēju šo tulkojumu, ja? Varam salīdzināt un paskatīties uz to, ja? Jo tomēr kaut kas bija tāds Vajadzīja man pasvītrot to vietu, kurš īsti nesaskan. Laiku beigās notiks, ka tā kunga nama kalns stāvēs, jo stingri savos pamatos, un pacelsies pāri visiem kalniem un pakalniem. Un pie tās aplūdīs visas tautas, un nāks daudzas tautas un sacīs, iesim, kāpsim tā kunga kalnā, Jākovu dieva namā, un viņš mums mācīs viņa ceļas, un mēs staigāsim viņa ceļos. Jo no Cionas izies mācība, nu, tur ir Tora, un tā kunga vārds no Jerušalaim. Nu, tagad es atceros, šeit bija šajā trešajā pantā. Redzēt tekstā atkal, kā domā tulkotājs Latviešu bībelē, Ir rakstīts bija, kāpsim tā kunga kalna, Jākova dievu namā, un viņš mums mācīs. Viņš, tātad ar lielo burtu, viņš. Kā sinodālijā es nepaskatījos, bet latviešu valodā bija viņš, tātad jau ir, kad mācīs tas kungs, ja? Dievs mācīs, tā varētu, tā izprot tas tulkojums, kas ir, tulkotājs, kas ir, bet ebreji tulkojumā raksta ar mazo burtu, viņš, tad Jākovs mācīs, Izraels mācīs viņa ceļus, un mēs staigāsim viņa ceļos. Tātad, nu, tas ir tāda maza nianse, kur tikai lielais burts jau izsaka vārdam kaut kādu citādāk jēgu. Un ceturtais pants vēl no tā. Un viņš spriedīs tiesu tautu starpā,
un tiesās daudzas tautas. Viņi tad pārkals savu zobens par lemišiem un savu šķēps par vīnu dārznieku nažiem. Tauta pret tautu nepacels vairs zobena un nemācīsies vairs karot. Nu, un Jeremija 34, 17. Aprakstīts, jo vēl neievērošanas sekas. Tādēļ tā saka kungs. Jūs man nepaklausījāt, lai pasludinātu brīvību katrs savam brālim un katrs savam tuvākajam. Lūk, es jums pasludinu brīvību, saka kungs. Zobenam, mērim un badam. Un es jūs padarīšu par šausmu pilnu paraugu visām pasaules valstīm. Tā arī ir daudz, kas no tā viss noticis. Ja? Un šis ir, es jūs pasludināšu brīvību, ja jau jūs nedevāt. Un šeit komentārs, Girš komentārs. Saimnieki, kas šajā gadā neatbrīvo vai neatlaiž savus vergus, paši tiks tā kunga atbrīvoti. Viņš nebūs vairs viņu saimnieks un nebūs vairs to aizstāvis. Mēs jau mācījāmies arī par to, kad ja, tas saimnieks, teiksim, pirka šo vergu, ja, kurš varbūt kaut ko bija nozadzis, iespējams, tad viņš bija arī viņa aizstāvis. Un viņam bija, kā gudrie komentēja, ja, pat ja viņam bija viena gulta, tad tam vergam bija jāguļ tai gultā un saimniekam pie zemes. Tā, pat tādi, tā komentētāji saka. Nu, vai tas tā bija, tas ir cits jautājums, ja. Un tad viņš vairs, bet šeit jau viss augstais atbrīvos, tas kungs atbrīvo un nebūs vairs to aizstāvis. Tā secinām, ka ievērojot, jo vēl mēs izsakām savu vēļu palikt kalpošanā tam kungam. Šajā gadījumā viņš mums saviem vergiem dos neatkarību, aizsardzību, labklājību, pasargājot mūs no cilvēku un dabas spēkiem, kas šeit minēt, kā zobens, mērs un bats. Ja tad atkal, šeit es jau vairs netulkoju arī kalpiem, bet tieši šiem vergiem. Nu, mums jau tas varbūt mazliet citādāk tas tiek uztverts, bet es tulkoju tieši tā kā tajā burtiski, jā. Nu, tālāk jau tas būtu par šo te vēl atgriežoties jā, varbūt es tā lēkāju, bet varbūt ne tai vietā, varbūt vajadzēja arī citur par to 7. Gadu, ja? Par ka 7. Septītais mēnesis ir gada beigas. Septītais mēnesis ir gada beigas, un arī septītais mēnesis, tas ir tajā, kāpēc to šo rakstu vietu vēl pieminēt, tas ir, jo tas ir Šmita gads, tas nav 50. Gads, jā, bet tas ir Šmita gads. Nu, es to gan vēl nolasīšu, jo tas nozīmē, viņš varbūt vajadzēja iepriekš pateikt. Dvarim, tas ir no
piektā mums šeit, ja, 31, 10 līdz 11. Un mēs šeit tiem pavēlēju, teiktam, 7 gadu beigās, atlaidz gadu noteiktajā laikā, sukot svētkos, kad Izraels nāk rādīties tā kunga, tā Dieva vaiga priekšā, tanī vietā, kur viņš pats sev izraudzīs. Nu, tur ir rakstīts par, ka viss tora jālas, tad priekšā tas ir, tas ir tālāk. Bet tagad es tieši par šo, par to 7 gadu, kad šis 7. Gads beidzas, sukot svētki, kā ir rakstīts, jā. Sukot svētkos, nu, tas varbūt vajadzēs mazliet tālāk, lai to tagad izprastu, jo šajā tajā laikā, jā, šī šofara skaņa bija, tad jau, ja tas ir atkal gada beigas, tad šofara skaņa atskanēja 7. Mēneša 10. Dienā. Sukot svētki sāks 15. Dienā. Tad, kad jau ir, jā, tad pasludināts par jovei gada iestāšanos. Nu, es domāju, ceru, ka saprotam apmēram, jā, ja par to gadu skaitīšanu arī, nu, tā momentā es neieiet iekšā, lai to ļoti tā paskaidrojoši varētu izklāstīt. Un par jovei gadu iestāšanos paziņoju arī Ješo, nolasot no Ješajāgu grāmatas. Un te mēs varam, un te mēs jau, ko ir šo lasa, ja, jau ir pieminēts, ka ir par tā kunga žēlastības gads, ka tas ir. Nu, to nolasīšu arī tas, un arī to, ko ir vēl otru no tieši no to vietu, kur viņš lasīja un katai neizlasīja līdz galām. Tātad Lūkas 4. Nodaļa 16-21. Tā viņš nonāca Nāceretē, kur viņš bija uzaudzis. Un pēc savu ieradumu viņš šabat dienā iegāja sinagogā. Viņš piecēlās, lai lasītu. Viņa pasniedz praviešu Ješajahu grāmatu. Grāmatu atverot viņam gadījās tā vieta, kur bija rakstīts. Tā kunga gars ir uz manis, jo viņš man svaidīs sludināt prieku vēst nabagiem, pasludināt atsodināšanu cietumniekiem un akliem gaismu, satriektos palaist vaļā un pasludināt mūs kunga žēlstības gadu. Un grāmata aizvērs, viņš to atdeva sulainim un apsēdās, un viss, kas bija sinagogā, vērs savus skatus uz viņu. Un viņš iesāk uz tiem runāt. Šodien šīs jūsu ausiem dzirdētais raksts ir piepildīts. Tātad tā kunga žēlstības gads, to tā varēja saprast arī, nu, ka tas ir šis 50. Jovei gads. Ja šo toreiz iegāja sinagogā, ne jau kaut kādu ieradumu pēc, ja? Nu, kad gan arī, no, ja tā teiktu, no bērnības jau bija pieredze to darīt. Nu, tad jau varbūt arī to var saukt pa ieradumu. Kā tādu labu ieradumu. Kā mūsdienās lasa storu, mēs jau zinām. Un cenšamies arī nu, sekot šī kārtībai. Kāda kārtība bija tai laikā, nu, to nezinām. Bet vairam secināt, ka viņam pasniedz lasīt, ja šajā jau tīstokru. Nu, grāmata jau nebija kā tāda, kā aizvēra grāmata, ja. Es gan maz kaut kā ticams arī, ka viņš, nu, ņēma un ritināja to tīstokru vaļā meklēdams šo vietu. Ka tā jau bija kaut kad arī kaut kāda lasījuma, un kas bija lasīts, un attiecīgi šī vieta tajā, kad viņš šo
tad tīstokrus, kā es diršu uz divus roļi, parulēju vajā, un tur ir bija šis rakstīts. Rakstīts šis rakstu vieta. Nu, vien gan var secināt no tā viss, ko viņš lasīja, kad viņš lasīja ar zināmu zemtekstu, jo neizlasīja teikumu līdz galam. Viņš nejosīja pirmo daļai otro pānu. Lasam šo no Ieša Jāgu citā tulkojumā. Nu, es domāju, ka tas mums te viss arī ir labi atkārtot, lai zinām. Mana kunga, tā kunga gars ir uz manis. Bet šeit atkal ir jau cits tulkojums. Ruach Adonai Jod hei vavei, hei alai. Mana kunga, tā kunga gars ir uz manis. Jo tas kungs mani svaidīs, paziņot pazemīgajiem vai lēnprātīgajiem. Viņš sūtīs mani pārsiet tos, kam sagraust sirds, un paziņot gūstekņiem brīvību un ieslūdzītajiem atbrīvošanu. Pasludināt tā kunga labvēlības gadu un mūsu Dieva atmaksas dienu, lai nomierinātu visus sērojušos. Viņš jau neizlasīja, viņš nelasīja tālāk, viņš neizlasīja mūsu Dieva atmaksas dienu un iepriecināt visus noskumušos. Tiem, kas skums cianas dēļ dāvēt galvas rotu pelnu vietā. Tas vēl tālāk bija. Ja? Parasti ar citātu no rakstiem tiek domāts viss konteksts. Tā arī Šauls ļoti daudzās vietās šos runā, jo viņš jau runā uz tādiem, kas zina to, kas pazīst to, un tādēļ, ja to šis Šterns dažreiz tevs tulkojumās, kā saka, sīvējiet vad no. Tad latviešu valodā tā neizklausās, ka salēj vienā teikumā vairākus pantus kopā, savieno kopā, es tā teiktu, jā. Un iespējams, ka ja šo pārtrauc lasījumu šajā vietā, lai tādā veidā pasacītu šodien, kā jūs dzirdējāt no šīs fragmenta, šis vārds ir piepildījies, neietverot tajā atmaksas dienu. Vēl ir laiks atgriezties no saviem grēkiem. Un ja šo arī vēl nebija izpildījis savu uzdevumu, tad pats sev nodot par dzīvi, par šo upuri un izpirkt, uzņemoties uz sev vainu. Kad jāatbild Johananam, viņš arī nemina šo rakstvietu līdz galam, kā Lūkas 7.22. Nu, sūtīja pie Johanan, lai viņam no Johanam sūtīja, lai papras. Jo tad viņš bija cietumā. Jo tad, redziet, romieška ir vienā, tad jau bija cietums. Tā es saku, nebija Izrēlā cietums, bet kad ir, tad jau bija. Jo tad jau faktiski Izrēls bija zem svešas varas. Redziet, ar tāds uzreiz tie secinājumi nāk jau tā, tad, kad kaut ko tā apspriežam. Un kad viņš viņam saka atbildēdams sacīja, ja? Lūkas 7.22, jā. Eit un sakat Johananam, ko es redzējuši un dzirdējuši. Aklie redz, tizlie iet, spitālīgie top šķīsti, kurlie dzird, miroņi ceļas augšā, nabagiem sludināt prieku vēsts, un svētīgs ir, kas pie manis neapgriecinājis.
Tātad vēl nav viss piepildījies. Vēl šī pēdējā joveļ gada, 50. Gada pasludināšana nav notikusi. Tā reiz notiks. Un tad, sukot svētkos, ka tas būs pasludināts, kā jau mēs zinām pēc atklāsmes grāmatas, liels pulks, ko saskaitīt neviens nevarēja, no visām tautām, no ciltīm, tautībām, valodām stāvēs goda krēslu priekšā un jēra priekšā apģērbta baltās drēbēs un ar palmu zariem rokās. Nu, es vēl kādu komentāru šeit no arī vēl vēlāk. Līdzrasīšu no viena kāda mesiāniskā rabīna, bet nu, tur viss es arī neiztūkoju. Viņš par šo saka, tas 50. Gads, tas vēl nevar tikt būt pasludināts, jo tad ir visām ciltībām jāatgriežas mājās Izrēlā. Un tad var pasludināt tad visām ciltiem. Viņš tos kā ģimenēm atgriezīsies pie savas ģimenes, to viņš tūko kā pie savas cilts arī. Nu, tā jau arī dažreiz, nu, var jau arī tā tūkot, es domāju, tas ir viena no variants, ja. Un vēl par šo joveļu. Atgādināsim atkal. Vēl tiek liecot daudzos gadījumos. Tur gan varbūt izlasīt vajadzētu vairāk par šo Ješajāvu 18.7. Tur ir arī tikai tas minēts, bet cik atceros, tad es neesmu pilnībā arī tos vēl nu, iztūkojis precīzāk. Jo vairāk sāk iedziļināties, jo precīzāk gribas paskatīties. Tanī laikā glītā un spēcīgi noaugusī tauta, kas bīstama, kas varena spēkā un visu samīm zem kājām, kuras zem šķērs upes atnesīs dāvanu uz to vietu, kur mājo tā kunga cevot vārds uz Cijānas kalnu. Un tur tai laikā nogādās šeit atkal būt, ja precizēju. Jū vai. Velt tam kungam cevotam. Šo pantu komentējot Radaks rakst, Pasaules tauts pienesīs velti, Izraela tautu, kā upuri tam kungam, kā sacīts. Iesais, Ješajāvu, tad 66, 20, 21. Viņi tad atvedīs visus jūsu brājus no visām tautām, kā upuri tam kungam, ar zirgiem un ratiem, uz nestuviem, mūļējiem un kamieļiem, uz manu svēto kalnu Jerušalaim. Tā saka tas kungs, kā Izraela Dēļi upura dāvans atnes šķīstā traukā, tā kunga namā. Un arī no viņiem es ņemšu kādus par priestriem un levītiem, saka tas kungs. No, par to mēs arī esam jau sprieduši par šo pantu kaut kur arī vairāk, kad ņems par šiem priestariem gan tos, kas kurus atnestīs, gan tos, kas atnesīs. Tātad arī nu, tāds komentārs bija, ja?
Un šos pantus lasot Ivrita atkal atrakājas tāds brīnišķīgs norādījums. Vispirms nogādās, jo vai tālāk upuri tam kungam, Minha Ladonai, un tas sasaucas atkal ar 50. Dienas jaunu ēdamo upuri tam kungam. Tas ir jau atkal šajā, ne šajā Tora stundā, tas bija vai ikra 23.16. Ir šies 23.16. Atnesiet tam kungam jaunu ēdamo upuru. 50. Dienu sasaucas arī ar šo 50. Gadu. Jā. Un Izraela dēli tiks nogādāt atpakaļ tam kungam. Jo, ka rakstīts mūs šīs dienas, tā rakstīts arī mūs šīs dienas Toras stundā. 25.55. Jo jūs, Izraela dēli, esat mani kalpi. Jā, nu šeit kalpi atkal būs šie, tomēr būtu tad šie, tas nepatīkamais vārds varbūt jāliek to tā, kā ir rakstīts vergi, jā. Jo es esmu izvedis, ko es esmu izvedis no Ēģiptes. Es, tas kungs, jūsu dievs. Nu, jau zinām, ka arī citur rakstīts, ka tas sūtīja eņģeli un tas izveda no Ēģiptes zemes. Atkal kā norādījums uz pestītāju glābēju. Ja? Lai sev arī varam šajā skaitīšanā vai šajās veltēs upuros ieraudzīt, kā Šaurš saka romiešiem, ja? 12.1 romiešiem. Es jums lieku pie sirds, brāļi, Dieva žēlstības vārdā, nodot sevi pašus par dzīvu svētu Dievam patīkamu upuru. Tā, lai ir jūsu garīgā kalpošana. Nu, vēl no Ješa Jāgu pēdējos pants nolasīsim 66. Nodaļas 22-24. Kā jaunās debesis un jaunā zeme, ko es esmu radījis, pastāvies manā priekšā, tā pastāvēs arī jūsu dzimums un jūsu vārds, saka tas kungs. Un tā jānotiek, ka visi ļaudis nāksi katrā jaunā mēnesī un nedēļas šabatā, mana baiga priekšā Dievu pievūt, saka tas kungs, bet viņi izies ārā un skatīs mirušo miesas, kas atkrituši no manis. Jo viņu tarps nemirs, viņu uguns neizdzisīs un tie būs par biedinājumu visai miesai. Tātad, nu kā tas ir tagad, jā, nu atkal es kaut ko kritizēšu, jā, kritizēšu par to, kad nesvin šos svētkus, kas nesvin. Kā saka, ka te jau tie ir minēti svētki, kāda būs jāsvin tajā nākamības pasaulē. Pēdējā jau vairs nebūs jāsvin. Kādēļ tad mums tie tagad jāsvin? Te tikai atkal kārtīju reizi var atgādināt no Cahārijas 14, Zehārijā 14, tās nodaļas 16-17. Un pāri palikušie no visām tautām, kas bija karojuši pret Jerušalaim, im gads dosies šurp, lai tur pielūktu ķēniju to kungu cevotu. Un svinētu sukot svētkus. Ja kāda cilts virs zemes nekāps augšup uz Jerušalaim, lai pielūktu ķēniju to kungu cevotu, tās zemē nevis lietus. Tātad, nu, rūpēsimies par savu zemi. Un vēl jau būs vairāk svētku.
arī tas, kas bija šie gavējumi, ja, kā Cakarijas 8.19 sacīts. Tā saka tas kungs Cevots, 4., 5., 7. un 10. mēnešu gavējiem jākļūst par namam, par prieku un līgsmību un par priecīgiem svētkiem. Mīliet tikai patiesību un mieru. Un tad atkal kādam namam, par ko tas ir teikts? Protams, ka tikai par Izraēlu namu. Bet šeit jau ir bija par tām, kas jāsvin šie svēti, tas jau ir par citiem. Un ja citur vienā otrā vietā, kas saka, kā dzird, kad, nu, lai ir kāds, kas mācītājs, ja, kas sev sauc par mācītāju, un izsaka to, ka, nu, vajag cet, mums sāksim ievērot šabatu, kas saka, šabats ir, ja ievērot, ne tik ievērot vien, bet arī kā ir, ir jau divi vārdi, ievērojiet un sargājiet. Šamēr, bet šabat, sargiet to šabat, sargiet no sagānīšanas. Tātad arī tas ir, ja, kā, reiz man tas, kā tad tas ir, reiz tas viens ebreja rabīns teica, nu kā tas nozīmē, sargāt šabat, šomēr šabat, tas ir uzrakstīt uz sienas šabat un pielikt klāt sargu, tad ja domāsim, ja domā to burtiski, nu tad ko tas dos sargāt, nu par to jau ir daudz arī runāts, ja. Par šiem visiem tādiem, bet tas ir tāda, arī katrs iedomāties par šo, par šiem, par šo sargāšanu, kā sargāt, un ne tikai šabatu vienu, ja. Un vēl pie šīs dienas Toras stundas vienu pantu, un jo tas arī ir attiektos, tas arī attiecas uz šabatu. 25.18. Arī tos būtu, jā. Vai ikri 25.18. Un pildiet manus nolikumus. Un šeit jau ir et hukotai, manus nolikumus. Nu, mēs zinām par šiem, arī par šiem nolikumiem hukotai, ka tie likumi, kā gudrie saka tos, nu, nezinu neviens, kā pareizi viņš, kā dēļ viņi jāievēro, bet tas kungs tā ir licis, un tāpēc tos ievērojiet. Un sargiet manas tiesas, vai to, ko arī likums. Viņš pat tai, tad būs tiesiskie likumi, jā. Un dariet tos, ja tad, un dzīvosit tanā, zemē drošībā. Nā, šeit jau arī ir tomēr tišmru sargiet, ne tikai vien dariet tos, ja, bet ir sargiet tišmru no šomēru sargs. Šomēr vārds sarks, jā, ir no šī darbības vārda. Un šis, un tagad, kad tos, kā es tagad to tulkoju, tā burtiski šīs mesijāniskā rabīna komentārs, tā kā viņš ir, nu, tulkoju šo mesijāniskais, jā. Tāds kartieļa blad. Krievvalodā es iznolasīšu to pašu pantu vēlreiz, kā viņš to tūko. Ispalņaiķi pastanovļēņī mai, ihraņīķi zakoni mai, i ispalņaiķi ih, i buķi žiķi spakojna na zemļē. Un tad ir jautājums, kas ir labāk aizsardzība pret ienaidnieku, viņš jautā. Un viņš tālāk, viņš šo visu augstais vai radītais vai kāds viņš savos komentāros raksts sušķī.
Nu, es tad to, ko visu esošais. Nu, tas ir tā, kā ir. Kas bija, ir un būs, jā. Es biju, kas es būšu, jā. Precīzā tulkojumā tas ir tie vārdi, ehjē, ašēr, ehjē. Un krievulodā tur daudzās vietās ir suši, tad visu esošais. Iestādījis garīgs likums visai cilvēcei. Viens no tādiem likumiem izsacīts šajā pantā. Ja derības tauta citīgi pildīja nolikums un sarga visu esošā likums, tos pielietojot dzīvē, tad tauta būs.